Kas ir administratīvi regulētās cenas? Brīvā tirgus ekonomikā cenas ietekmē piedāvājums un pieprasījums, bet administratīvi uzraudzītas tiek tās cenas, kuru noteikšanu nevar atstāt tirgus spēku ziņā. Cenas uzrauga galvenokārt precēm un pakalpojumiem, kuras piedāvā neliels skaits ražotāju vai pakalpojumu sniedzēju, bet pieejamība tiem jānodrošina daudziem cilvēkiem, kā piemēram elektrībai vai gāzei. Vai arī augstas pašizmaksas dēļ preces un pakalpojumus ir īpaši jāatbalsta, piemēram, sabiedriskajam transportam. Regulētās cenas parasti mainās retāk nekā tirgus cenas, tāpēc to pārmaiņas šķiet straujākas. Regulējamo cenu pārmaiņas ir vieglāk pamanīt. Vairākas regulējamās cenas, piemēram, energoresursiem, pastam vai dzelzceļam, uzrauga tā saucamais regulators – sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija.